And we're rolling. Jep, es sēžu mājās savā burīmākslinieku cepariem, gaidu pasākumus. Tā vienkārši ir visu laiku pasākumi, un es gaidu vēl pasākumus. Tas nav tik interesanti. Varbūt interesantāk ir tas, ka es ieslēdzu kameru ar savu telefonu. Bet interesanti ir tas, ka šodien ir svētdiena. Es šodien neuzstājos. Man tikko zvanīja Edžus, un viņš teica to, ka viņš uzstājās kaut kur Jelgavā, kaut kādi krekli, kaut kas. Es nekad neesmu redzējis viņu priekšnes, un viņš nekad nav redzējis arī mani. Tāpēc šodien mēs brauksim paskatīties, kā viņš uzstājās, un viņš man solīja VIP biļetes un VIP pusdienas. Tāpēc tas ir labs deals. Braucam. Stāvam šitā, vēl liekas, ka tu esi vēl īsāks. Nu. Jā, es esmu šitik īsāks nekā Edžus. Cik tev ir? 1.50 ir? Tu vari sēdēt priekšā? 1.40. Labas lietas nāk mazās paciņā. Tad aizmigrē Juris sēdēs. Tev ir bērnu sēdeklīts, vai? Jā, man ir. Tad varēs iet priekšā. Mēs ātri paskatīsimies, cik daudz tu mantas ņem uz šovu. Jā, cik daudz mums tev viskas. Neku vēl koferīts un neku vēl viens. Okay. Un salonai vēl viens. Lai neizskatās pārāk iespaidīgi, vienkārši es nofilmēšu, ka šī ir mana soma, ja? Tā kā šī ir mana soma. Tikpat liela. Šī ir mana VIP vieta šodien, ja? Tā ir tā VIP vieta, kur tu man solīji, ja? Mēs šodien braucam uz Jelgavu, ja? Jā. Kas kreklu kroks. Kreklu kroks? Kreklu kroks. Labi, ka mums ir krekli, tad mēs varēsim ienāk priekšā. Es šos ļoti izgriezīgs mērā. Šis ir labāk izgriezīgs. Cikot. Jā, tev ir biļeti nopirktas arī ir vajadzīt. Nē, jo tu man teici, ka... Tu man iešu Nē, protams, tu man teici, ka man būs VIP vieta, es tur varēšu sēdēt, ķip un tā. Cik, gribēju, lai tu brauc līdzi, jo man bez mēs sēdēt. Nu tā, mēs braucām un brutāls lietus sākās. Man ārā jāuzstājās. No vietu? Tā ir mūsu skatuvīte. Nice. Jā, Juri, varēku varēs ieņemt, ja uzreiz pastāvēt. Tagad varēs iet 2 stundas vēl ir šomi. Es domāju, ka es iestu. Lol. chill club. Nu, kas tas man nosauk? The blow chill club. Es eju uz turienu, neču, kamēr tu stāsies. Is this guy? Oh my god! Is this guy? Edži, kāda ir sajūta būt pirmo reizi uz tik lielu skatuves? Edži, man ir tikai viens jautājums. Jā. Tā kā, kur ir VIP vieta? Kur ir mana VIP vieta? Aha, vēlreiz. Šī, Juri, ir VIP vieta. Šī ir VIP vieta? Šī, jā. Kurā vietā ir skatu? Skatoties tieši tur aiz stūru. Tā kā, es sēdēšu šeit, un es ļoti labi varēšu redzēt, kur ir Edžis. Tā kā... Juri, nāc ēd, nevis filmē ēdienu. Tas ir tas, ko burju mākslinieki dēļ. Nē, šāpēc man ir patirties. Tu dzēt šņā pasākumos? Nē. Es teikšu tā. Vai varu palūt ūdeni? Nu tā es teikšu. Un viņi tev ielēs sūl. Lai ielē. Yes. Good thinking. Redz, Juri, man slietiņas, kas jāpēc pilnētā. Kā izrādās, Edžus ir slikts ēdājs. Šī ir svarīgākā Edžus dzīves sastāvdaļa. Story rakstīšana Instagramā. Tad mēs redzam, kā tas notiek. Jei, kafe! Benefits of the... Of what? VIP sektora benefiti. Ej! Oh, sāk skanēt. Basiņus arī vajag sabūvēdi. Es nezinu. Man vajag, lai dzird. Tas ir mana vienīgais svarīgais. Es pamēģināšu pastaigāt vispār, vai es varu kaut priet. Šeit ten var, viss kārtībā, nu te jau nav daudz, kur iet. Tā, nu jā, čau, visi ir čau! Nu, viss kārtībā, es nezinu, man liekas, ka dzirdas. Raukšu, viši. Man runāt augstāk, vai? Runā augstāk, jā. Labākā! Eži, tas bija vienreizēs sniegums. Tas bija vienreizē. Paldies.
Edžs, atbildīgākais šovs tavā dzīvē ir pēdējā dāna? Protams, protams. Es redzēju. Pilns ar taviem faniem. Man prieks, ka viņi atnāks. Apmeklējums ir liels un, jā, kā es minēju, pilns ar taviem faniem. Tā, labvakar, labvakar. Paldies jums diviem, paldies. Pirms mēs sākam, visi nedaudz iesildīsimies labi, tāpēc visi pacēļ vienu roku augšā. Tas nekas Markus pēc tam samaksās, jā. Bet lai nebūtu tā, ka es gati varu no sejas nolasīt, kā ar Jegeniju, pa ko viņš domā, vai ne? Es likšu to naudu Anetei rokās, un Anet, jums jāsaka, kā es nolieku. Ja es nolieku šādi, sakat augša. Un pēdējā reizi tagad. Augšā pakaļ tieši tā. Tas tiešām ir aploksnis, ja? Es nemānos, ja? Mēs varam šo ir no aizbraucu, kāds varētu pasaukt tā. Reku, puisis džemperi labajā pusēdži. Paldies jums, esam laļāk sākās. Paldies. Tās gaičas ir iencītas stūrī. And Iluzionists Edžus has left the building. Ko tā? Cik viņi daudz maksā? Viņi nav daudz, ko 3000. Viņi vairs nevar atteikt. Viņi atteikt. Ā, nu vienīgi tā. Jā, vienīgi šitā. Citādāk nevar. Es viņas daudz katrā šovā, tas sanāk man 205 000 eiro iziet šovā. Bet tas nekas, jo es 100 000 papasīju viņiem, lai samaksājumam. Kas no? Jā, mēs ar Juri katru ienēju, kas no. Cik vienmēr zaudējam? Nē, mēs gribu zinām. Tu man tāks tādāt laiku? Laiku? Jā. Jā. A hipnotizēt? Hipnotizēt arī māku. Edži, bēgam. Oj, es neko nenofilmēju. Tu neko nenofilmēji? Jā, es gribēju. Visu braucienu, kur mēs filmējām, tu neko nenofilmēji? Nē, es pateicu storijā, ka es rādīšu, kā es uzstājos un visu, bet es pilnīgi visu aizmirstu. Jā, šajā vlogā arī teicu to, ka es pastāstīšu, kā bija, būtu pie buļu mākslinieka Edžus šovā un tā. Bija lieliski. Mēs ēdām pa brīvu, bija kafija pa brīvu, man bija VIP vietas aiz stūri. Tev kafija bija pa brīvu? Jā. Tu nesmaksāji neko? Nē, vajadzēja maksāt. Man likās, Es nesmaksāju. 1-0, buri mākslinieks Juris 1-0. Vienkārši zakt ir mūsu darba skolē, es saku. Nu viņa prasībā mēs zogam, viņus apzagām. Tagad viņa zina. Labi, bet visā nākatībā bija smieklīgi, ka mēs gandrīz mūs nelaida siekiem projām. Viņi vienkārši sakoja mums līdz mašīnām, tas bija tik smieklīgi. Es pārteicos nevis sīkiem, bet perspektīvā jaunatnē, teiksim, Edžus auditorija un elektorācijā, teiksim, tās atsvaras. Jā, visādā gadījumā parakstieties uz manējo kanālu. Kā tev patik šovs, Juri? Jā, man šovs patik. Jā, parakstieties uz manu kanālu. Juri, pa brīvu, tu redzēji šovu vienīgais, tur visi maksāja. Nu, teiksim tā, tavs šovs ir, viņš ir ļoti atšķirās no manējā šovu. Bet tas bija riktīgi interesanti. Nu, teiksim tā, tu gribi zināt, vai es nezināju kādu triku? Jā. Nē, es zināju visu trikus, man liekas. Ja es pirms šova tev nebūtu izstāstījis to vienu triku, slavenību triku, vai tu viņu būtu sapratis? Tiksim tā, es viņu esmu redzējis, bet vai es viņu varbūt vienu detaļu es nebūtu sapratis. Vot to vienu detaļu, par kuru mēs runājam, es iespējams nebūtu sapratis. Kā, nu, tiksim tā, tā bija... Es nedrīkstu atklāt tava šova detaļas vienkārši, bet tu saproti, par ko es runāju. Tiksim tā, tas būtu riktīgi forši. Tas ir tas pats triks, ko es rādīju ar to kārti. Un šis ir pilnīgi neaktuāls kontents, pilnīgi absolūti, jo tā mēs sarunājamies. Šeit ir pilns ar noslēpumiem, tos neviens nesapratīs. Bet mēs, principā, šādu sarunu vedam jau apmēram, cik stundu braucot no Jelgavas. Mēs jau bišķi atklāt ar to. Jā, nē, nu, protams, mēs varam runāt par lietām. Bet terminos arī tāpat tās neviens neko nesapratīs. Saistnim, jā. Neviens neko nesapratīs. Tavs dabulīvs bišķi pie, nu... Jā, arī pēc bišķiņi klibot, bet jo neviens neskatās, tad kāds starp ir. Jā, zin kā, jauniem buri māksliniekiem gribas, lai vienkārši viss ir tik super tīri, un tagad neviens neskatās uz manām rokām. Jo veciem buri māksliniekiem ir pilnīgi vienalga, tāpēc, ka tu jokojies, nu... Runā par sevi. Jā, es runāju par sevi vienkārši. Ļoti vērts un pieredzējis buri mākslinieks Juris Gavrilovs. Bet, jā. Parakstīties uz kanālu. Parakstieties uz kanālu, uz to vienu video gadā, kuru es, principā, mēdzu izlaist un tiekamies nākamajā video.